Būvniecības valsts kontroles birojā un būvnieka pirmie komentāri nesniedz lielāku skaidrību par iemesliem, kāpēc Rīgas centrā negaidīts sabruka 5. Ēka. Birojām būs jāvērtē, vai būvdarba laikā tika ievēroti visi drošības pasākumi un darbinieki rīkojās atbilstīgi tiem. Un pagaidām cilvēki vēl nevar atgriezties blakus esošajā ēkā, kamēr netiks noskaidrots tās tehniskais stāvoklis. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Vairākos acu liecinieku video redzams, kā ēka sagrūst vien pāris sekundžu laikā. Par laimi, negadījumā cietušo nav, taču varēja būt. Cietušas blakus stāvlaukumā esošās 11 automašīnas, no kurām daļa var teikt iznīcinātas pilnībā. Vienai no blakus mājām uz kāpņu telpas ir uzkritušas brūkošās ēkas daļas, tostarp liedzot iespēju piekļūt nama otrajam stāvam. Tādēļ pagaidām aizliegta ēkas eksploatācija. Šobrīd tiek vērtēts tās tehniskais stāvoklis, lai noskaidrotu, kad un vai cilvēki varēs atgriezties savās mājās. Uz pagaidu izmitināšanu piekrita 4 cilvēki, ja, kuri tad arī šobrīd tur mitinās. Pārējie atrada dzīvesvietu pie saviem draugiem, paziņām, radiem. Labklājības departamentam ir informācija par evakuētajiem iedzīvotājiem un cietušajiem. Ja, ir vārdu uzvārdu, tāluriņu numuru, un viņi tad arī šodienas laikā sazinās viņiem, lai informētu par kādu veidu sociālo ja, un materiālo palīdzību viņu var saņemt. Ja tiks izvērtēts, ka sagrabušā nama kaimiņu māja nav apdzīvojama, Rīgas doma apņēmusies meklēt arī ilgtermiņa risinājumus cilvēku izmitināšanai. Būvniecības valsts kontroles birojs šobrīd vērtēs vairākus faktorus, kas varētu būt pie vainas ēkas sagrūšanai. Birojs veiks būvis tehnisko apsekošanu pirms projektēšanas, vērtēs būvprojekta atbilstību un būvniecības procesa dalībnieku rīcību objektā. Faktiski mūsu uzdevums būs šobrīd paskatīties, ņemot vērā ierakstus būvdarbu žurnālā, kas arī ir pieejams elektroniski, veikto aktivitāšu atbilstību gan darba veikšanas projektam, gan arī būvprojektam. Birojs papildu informāciju pieprasīs arī no būvniecības procesa dalībniekiem. Konkrētās sabrukušās ēkas fasādi bija plānots saglabāt, integrējot to jaunajā apbūvē. Šajā būvlaukumā notiek nekustamā īpašuma attīstītāja Linsto Baltic plānotā sateklas biznesa centra darbi. To ģenerāli uzņēmējs ir kompānija Bukotex, no kuras par notikušo skaidrojumu pieprasīs arī Linsto Baltic. Bukotex vadītājs komentāros šobrīd atturīgs. Darbi būvlaukumā notika. Saskaņā ar izstrādāto un saskaņāto projektu dokumentāciju un saskaņā darba veikšanas projektu. Vairāk man komentāri nav, ir jāgaida speciālists slēdziens par iemesliem un cēloņiem, kāpēc tas notika. Jau vēstīts, ka valsts policija par notikušo sākusi kriminālu procesu. Tajā izvērtēs iespējamos būvju celtniecības normu vai noteikumu pārkāpumus. Krišs Kairis, Galina Solodovņika, Mikola Bastanžījevs, Latvijas televīzija.